Re, viss ēters ir te! Savā mēģinājuma telpā orķestrs Rīga atskaņo latviešu autoru skaņdarbus, kas iekļauti koncertprogrammā Agnus Dei. Tā veltīta 1949. Gada 25. Martā deportēto Latvijas iedzīvotāju piemiņai. Tie būs latviešu autoru opusi un to centrā Romolda Jarmaka rekviems. Šis rekviems, protams, būs Viļņa Šmīdberga instrumentācijā, jo oriģināls ir Erģelēm ar vīru kori un solistiem. Tā kā būs jauna redakcija un cerams arī tāda jauna dzīve šim skaņdarbam, jo īstenībā tie oriģinālie latviešu rekviemi, ja mēs tā paskatāmies, tādi klasiski ar visām obligātajām daļām, nemaz nav tik daudz. Viņi ir uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmi. Jarmaks šo skaņdarbu radīja pirms 20 gadiem, īpaši vīru korim Gaudeamus. Koris to atskaņos arī šajā koncertā. Solo partijas dziedās soprāns Jūlija Vasiļeva un tenors Raimonds Brauns. Šeit mūzika ir diezgan gaiša, neskatoties uz to, ka tēma varbūt nav tik visjautrākā uz pasaules, bet katrā ziņā tas vēstījums mūzikā un arī tas veids, kā mēs gribam viņu atskaņot, ir noteikti kaut kas gaišs. To gaismu caur mūziku ir tas, ko mēs varam patreiz darīt un nest cilvēkiem. Tā, protams, ir lūkšana. Mēs lūdzam īpaši šajā brīdī, es domāju, tas ir svarīgi par mieru pasaulē. Un tas, ko mēs kā mūziķi varam darīt, ir caur mūziku šo te lūkšanas, šo te mieru, šo gaismas enerģiju laist pasaulē. Mēs praktiski arī, protams, varam darīt lietas un kā nu kurš no mums to dara, bet caur mūziku mēs tiešām ļoti, ļoti savienojamies un cenšamies to lūkšanu tiešām par mieru un par gaismu laist pasaulē īpaši šobrīd. Koncertā izskanēs arī vīru koru klasika, piemēram, Emīla Dārziņa vai Jāņa Norviļa skaņdarbi. Tāpat arī Viļņa Šmīdberga sēru mūzika putēju orķestrim un citam instrumentiem. Būs arī jauno autoru kompozīcijas, kā arī Daces Mangulsones īpaši orķestrim Rīga komponētais jaundarbs Iespējama neiespējamība. Jānis Lācis, Suģis Jakubāns, Latvijas televīzija.